Pagājušā nedēļā Valdis Valters bija aizbraucis līdz Lietuvai. Savulaik, tad, kad viņš spēlēja basketbolu uz Lietuvu, viņš brauc tad, kad viņam benzīns nebija vairs žigulī. Un tad viņš brauc tāpēc, ka liekas viņam bez maksas lēja. Kā Valters, protams, basketbols lūdzu nāc, nemaksā. Valdi, tu atkal pēc benzīna brauc uz Lietuvu? Gandrīz, jā. Ja? Ko tu darīji tur? Nu kā, nu, ir tā tradīcija, kur 88. Gada olimpiskos čempionu svinības notiek 10 gadus bija 20 un tagad bija 30 gadu nosnē. Bet tur nesnē tikai to olimpiādu, bet tie, kas 80. Gados bija izlasē, visi spēlētāji, jā, vesela paudze, kura atzīmē to panākumu. Jā. Un ļoti interesanti, rādīja kadrus no 10 gadu banketi no 20. Gada banketi, kurā vēl Gomesks bija un nu viss to, nu tik interesanti, bet šitas bija pats emocionālākais. Bet mēs pārlapojam bildes, paskaties. Tagad klausies Raivere, re normāli, ja? Jerjomins, ja? Saspēles vadītājs ar Valdu Baitru kapājās pa vietā. Nē, mēs to nolēmām, ka mēs nomēr konkurenti nebijām. Jā. Tā mēs izspriedām. Nu, mazais sabons. Vēl, tas ir pa dienu. Nē, tas jā, pa dienu. Pa dienu. Tad sanāk Džeku kopā, ja. Nu, te jau arī tēli ir, ja. Jerjomins ir šis jau brīlēm, jo brīles jau pārsvarā. Endens, arī Endens. Endens, jā, Igauns. Volkovs. Tikaņenko. Tarakanovs. Tas Tarakanovs un lejā Homičs un Sabons. Homičs, Sabons, šis mazais. Nē, tas nav tur tādi cilvēki, kas okay, tur. Cilvēki, jā, kas gāja garām. Labi. Tā, nu un tagad parādām svarīgāko bildi. Nu tad sākās. Cik litri? Paskaties, tur rakstīts. Sabonis. Tur ir rakstīts. Saboņu skatiens ir tāds. Tu tak zini, ka padomu laikā bija saboņu pudeli, ja? 0,7. Un bija un mazā bija. Jā. Es aizmirsu, kas varētu būt šis? Nu, izlas tur ir. Nē, Jasikevičs. Tas arī būtu Jasikevičs. Nu, tas ir modernais laiks, jā. Jā, tas ir mūsdienas, jā, kad varēja nopirkt Balantains, jūs laikā tikai šņāpzēt. Nē, nu labi, kāpēc es tādu bildu uztaisīju, tad mēs, nu, tik lielu pudeles ilgi nebija redzējis. Jā, bet skatiens, ko vēsta Sabonis. PSRS izlases nometnēs, es domāju, pie galda šāds skatiens jau ir redzēts. Jā, Arman, tu vienu lietu. Mēs nebijām no 85. Gada kopā bildējušies nekur. Vot tā sanāca, ja, kad nu vot gadies, es beidzu, un viņš vēl, nu, tur to olimpiādu nospēlē. Principā mēs no tā laika nekur neesam bildēs redzēt. Tāpēc tieši šitāds bildes ir. Unikāli. Jā. Bet labi, tas pasākums sanāk kopā Džeku un dzēr. Tu dzēri? Nē, tur tā dzeršana bija, nu, ļoti tāda. Atpūšās. Vispārēji. Tur nebija kādreiz dzēri, desreiz vairāk. Ja. Nē, nu, nebija tā primāri, ja. Tur tomēr tur stāsts bija ļoti interesants. Tur bija tāds interesants, ka katrs varēja uzstāties, es atceros, un tas stāst kaut kādu gadību. Nostaļģija. Jā, kaut ko, un ko es uzzināju tik daudz jauna. Bet ko tu atcerējies, pasaki? Nē, nu tur bija, ka, nu, šeit varbūt šī publikā tas nebūtu interesanti, bet ko man atstāstīja viena lieta, ko es nezināju personīgi, ka CSKA komanda, kas bija PSS čempioni, viena no labākajiem Eiropas klubiem, bija mūsu tāds split spēles FSA CSKA. Un priekš manis bija jaunums, ka Gomesks ir viscējis kā veselu nedēļu gatavojās pret manīm tos. Veselu nedēļu. Tikai pret vienu spēlētāju. Nu, to stāstīja cilvēks, kas tur bija klāt. CSKA komandā spēlē. Jā. Tu domājies, kā viņa Valdim Asti pacēlēt. Pagaidu. Jaunājums bija tā. Bet paklausies tā. Nē, nu, bet kā gatavojas? Es iemet 42 un 40 un bija viens spēle. Kā lai priekš, viņam Asti? Kā viņa gatavojas? Kā lai viņam Asti nebūtu gaisā? Saprot? Nē, nu, tās ir iemesls. Un kāds? Nu, labi, pret CSKA ar mani zinu un pret Žalgiri mums bija. Atsevišķi tās, tāpēc, ka pret viņiem bija jāspēlē vienmēr, tāpēc, ka tur bija izlases treners, un pret to vienmēr bija jāspēlē labi, tāpēc, ka tu… Reku tev motivācija, izlases treners jārukā. Jā, pret izlases treneri un pret Žalgiri, pret Leišiem. Izstāst Raivim, tas dod vairāk naudu. Nē, nu, tas dod, tu tiec izlasē un tas… Iespējas. Skaidrs, ka naudu. Interesantākais stāsts ir to, jo Home… Nē, vispār sākās ar ko? Kurtinaits pateica, Sabon, tu nodirsi spēli pirmo. Olimpiādē pret Dienvidslāviem un aizgāja. Saprot, bet tiešām viņas pirmo spēli zaudē un varēja vispār tajā olimpiādē vispār dabūt, pat medaļas nedabūt. Jā. Tur tā Brazīlija un ceturtfinālā. Nu, saprot, viņš iemet tā kā uguni, iemet iekšā un tad sākās. Tad tas to, tas šito katras attiecības, kā saka, nokārtē. Bet tas bija tik draudzīgi un es godīgi sakot pirmo reizi redzēju. Kā dzied Marčiļons, kā dzied Volkovs, ja? Nu tīrās zvaigznes, ja. Nu tā, nu es tik daudz jaunu atklāju 30 gadu. Labi, bet nu tu šajā izlasē nespēlē, bet šo paudzes pārstāvēji. Pats jau es teicu, ja, nu skaidrs, ka viss kopums bija tāds, ka šī izlase izveidojās un 88. Gada kulminācija tā ir uzvara olimpiskajās spēlēs. Mūsējais ar tur bija uz laukumu Igors Migulnieks.
saki, ar ko tā komanda ir īpaša? Tu esi liecinieks laikmetā. Nu, tu zini, vispār jau mēs pienācām visi pie slēdziena, ka stiprākā izlase bija 84. Gadā. Tāpēc, ka bija vesels Sabonis, vesels Tkačenko, un vesels Belostjenis, visi, nu teiksim, Jeromins bija no vecās paudzes, mēs tā kā vidējā un bija vēl jaunāk tur paudze, ja. Tātad viss tā ziedz bija tieši 80. Cik tev bija gadi tajā brīdī? Nu man bija 27. Arī. Tā kā tu saki, bet kas būtu pretī? Michaels Jordans, Patricks Ewings un netika sastāvā Barclays, Stocktons un tā tālāk. Tā būtu tagad, ja, nu drausmīgi nozīmīga spēle. Toreiz viņi apspēlēja, jā, David Robinson, bet nu tas sastāvs varbūt nebija un treneris tur, nu paņirgājās bišķi pa amerikāņu izlasi tur, bet tiešām tas Thompsons, kas Georgetowns treneris bija toreiz, viņš vispār nezināja pasaules basketbolu. Nu, viņš zināja tikai amerikāņu, un tā bija viņa problēma. Un viņš tā izgāja, nu tad mēs te visu noslaucam. Un vispār viņi godīgi sakot, bija pelnījuši. Raivi, no briljanta rokas slavenais padomi, kas grāvējs. Kur epizode tev visvairāk patīk? Upal, aš nusa. Bet ir jau vēl epizode ar dziesmu. Jā. Un tagad tā dziesma tiek izpildīta. Lūk, mēs parādām uzreiz fonā šo Par dziesmu. Par to, ka viņiem viss vienalga? Jā, viņiem viss vienalga. Valdi, tā dziesma ir vēsture, ja? Jūs tur... Jā, vēsture ir tas, ka 10 gadu, ka bija jubilē, sāk visi dejot. Nu... Koordinācija varēja vēlēties labāk. Jā. Bet kurā brīdī sākāt šo dziedāt? Kas tas bija? Tā ir tradīcija, kas nepāriet jau cik gadus? Nu, 10 gadu, 20 un 30 gadu jubilē. Vienkārši tā ir tāds noslēgums. Sabons. Ujujujujuj. Nu, vīri pacilā tā noskaņojumā, nu ko? Igors arī lēc labā formā, Igors Smigulnieks rakšēt, jā. Arman, ko es tev gribētu pateikt? Nu, ko tu gribēji teikt? Tur viens cilvēks uzstājās un pateica, viņš nekad nevienu izlasi nav redzējis, kas tik ilgi turās kopā. Vienota. Vienota, un tieši šāds pasākums ir tas paraugs tam, kā pēc sportista karjeras var vēl turpināt draudzību un turpināt iesākt to. Bet tas tāpēc, ka citas vērtības. Bet... Toreiz nebija tas, ka tagad visi kapā nauda, mašīnas, bēmbis. Jā, bet viss notiek, Raiva, krieviski. Šobrīd mēs te krieviski runāt, mēs tā nevaram tā Latvijā. Otrs ir lietuvieši galvenie, bija tie, kas to krievu valodu dziedāja un runāja un viss saprot. Tur pēcam cits vērtības. Raivi, bet tev neliekas, ka būs tāda sūda, ka valdes jau paciedēja šos materiālus. Ja? Mēs tagad parādījām tas televīzijā. Nu, es jau nekandidēju saimes vēlēšanās. 40 gadi. Ja? Vai nākamais sasaukums var būt bez Valtera? Teiks, tas tur mūs nodevis. Pagaid, nē. Jautājums ir tāds. Ļoti pareizi pateicis par nākošo sasaukumu. Tātad viens Tkačenko, man liekas, pienāca un uzstājās tā. Viņš pateica skaists vārds. Viņš saka, nu, mēs nākošo 10 gadu diez vai sagaidīsim. Ja? Nu, visi kopā tādā. Sākam katru gadu. Katru gadu un nākošais iesaukums Kijev un pēc tam Astana. Un tā aizies. Un tā aizies. Un došana Rīgā ar tevi es redzēs. Jā. Protams, bet cits bija žurnālisti, visi filmē, viss bija atklāts. Nu, tas aizies. Zini, kāpēc viņš to saka, lai tas, lai viņam nav it kā kompromāts. Lai nav kompromāts. It kā visi jau žurnālisti, visi atspoguļoja, visi jau redzēs. Nē, nu, es ar citu Facebookā daudz kas ir iekšā. Bet tu biji skaidrā tur? Es ļoti maz lietoju. Vienkārši kontrola jautājums.